Šodien es patiesi jūtos ļoti pagodināts atrasties šeit Senāta lielajā tiesas zālē un uzrunāt Senāta administratīvo lietu departamenta senatoru Andru Guļānu. Labdien, Guļāna kungs! Labdien, Jāna! Esmu dziļi pateicīgs savam liktenim, ka profesionālajā jomā mans dzīves ceļš ir savedis ar jūsējo, jo man ir bijuši vienreizējā iespēja jau vairākus gadus kā senatora palīgam kopā strādāt ar jums. Bet šodien mūsu saruna būs mazliet citādāka. Šoreiz mūsu saruna būs par jums pašu kā par tiesnesi. Sakiet lūdzu, kāpēc jums dzīvē vispār bija svarīgi kļūt par tiesnesi? Nu, redziet, dzīvē dažreiz ir tā, ka ir dažādi cilvēki likteņi, kā man šķiet. Viens ir ļoti mērķtiecīgi, viņš, piemēram, jau no bērnības ir izlēms, ka viņš kļūs tur, es nezinu, kosmonauts vai tiesnesis vai kaut kāds biškops vai vēl kaut kā. Es nevaru apgalvot, ka ar mani tieši tā ir bijis. Diez vai šis mans ceļš, pa kuru es esmu gājis, ir bijis ļoti tā pārdomāts, ļoti mērķtiecīgs. Trīzāk, ka viņš ir bijis vadīts, varbūt dažādām nejaušībām. Es gribētu teikt patīkamām nejaušībām, jo šajā ceļā es neatceros, ka man būtu bijis kaut kādas tādas nepatīkamas brīži, ka gal galā es piespiedu kārtā vai kaut kā savādāk, ka es nonācu pie tiesneša profesijas. Bet pamazām, gan no skolas gadiem, gan pēc tam pēc universitātes, arī iepriekš pirms universitātes, man šī doma radās. Drīzāk tā bija tāda neticība pašam sev. Vēl studējot, drīzāk jau pēc tam, kad es biju pabeidzis studijas, kad pēkšņi parādījās šī tāda informācija, ka man varētu piedāvāt tiesnešu darbu. Tas man šita neticam. Es kādu brīdi būšu tagad tiesnesis un spriedīšu lietas un tā tālāk. Bet tā tas dzīvē notika. Es satiku dažādas cilvēkus, kuri varbūt nejauši ietekmēja mani, varbūt kaut kā pavirzīja mani, iedrošināja. Tā soli pa solam es nonācu tiesneša amatā, bet es to nekad neesmu nožēlojis. Varbūt ir bijuši kaut kādi apstākļi, piemēram, materiālais atlīdzinājums, kas traucēja normāli strādāt, it sevišķi tiesneša karjeras sākumā, tās alga kāda bija, tā bija smieklīga un tāda, man liekas, provocējoša un traucējoša normāla tiesneša darba. Bet viena alga, tas darbs, ko es darīju, es esmu pateicīgs liktenim, ka man tāda iespēja ir bijusi. Tā kā īsumā es gribu pateikt, es mērķtiecīgi uz šo darbu negāju, bet man liktenis kaut kā virzīja uz to. Un tā es nonācu tiesneša amatā. Es gribētu paturpināt ar jūsu raksturojumu un uzreiz jums pašam pajautāt. Kāds jūs esat kā tiesnesis? Kāds es esmu kā tiesnešs, to man liekas drīzāk ir citiem jāspriež. Bet man liekas, gadu gaitā es kā tiesnesis arī esmu mainījies. Es tie dažreiz par šo jautājumu esmu domājis. Un varbūt, man pat ir iezagusies tāda doma, varbūt, ka tā ir tomēr nedaudz kļūda, ka tik jauni cilvēki var kļūt par tiesnešiem. Es par tiesnesi kļuvu 27 gadu vecumā. Man šķiet, ka tajā laikā likums atļauja par tiesnesi sāk strādāt jau no 25 gadiem. Cilvēks ir šādā vecumā, vismaz man tā šķita, ka es jau zinu visu. Es esmu gatavs uz visu un spējīgs un tā tālāk. Bet dzīve pierāda pretējo. Nepietiek tikai ar zināšanām, nepietiek pat ar ļoti labām zināšanām. Ir vajadzīga arī dzīves pieredze. Un dažreiz ir tādas lietas, ko tu nevar pat iedomāties, bet kas ar gadiem atnāk un tevi
kā saka, nobriedina. Man šķiet, ka tajā laikā, kad es strādāju kā tiesnesis, nu, es arī dzirdēju, es biju par sevi tādas izteikumus, ka Guļāns ir bargs tiesnesis. Ja? Nevienmēr bardzība ir tas labākais, ko tu vari kā tiesnesis izdarīt. Un šodien iespējams, ka tās krimināla lietas, kuras es skatīju un kurās tika noteikts sots, iespējams, ka es šodien šos sots būtu samazinājis un viņi būtu mīkstāki. Nu, gadiem ejot uz priekšu, tu pārliecinies, ka tu zini mazāk, nekā tu domā, un ka tevi nepārtraukti ir jāmācās. Nu, kā no tas izdevās, bet es centos, protams, arī sevi pilnveidot. Bija arī tādi dažādi procesi, kas tā kā tevi piespiež mācīties, un tu saproti, ka tas noteikti ir vajadzīgs. Nu, un pēdējieši gadi, ko es pildīju augstākā tiesā, tīpaši administratīvo lietu departamentā, es pārliecinājos, ka es ļoti maz zinu un ka ir daudz vairāk jāmācās un jāstrādā pie sevis un jāieklausās savos kolēģos un jābūt atvērtam pret visu informāciju, kas tev nāk. Tev nav obligāti šī informācija jāpieņem, bet tev viņi jāizvērtē, jāizanalizē un jāspēj atrast to pareizo risinājumu. Tā kā es kā tiesnes, es domāju, ka, nu, protams, es varu teikt tos varbūt standārtu vārdus. Kā tiesnes es centies būt taisnīgs, godprātīgs, gan attieksmē pret darbu, gan attieksmē pret saviem kolēģiem. Nu, es domāju, ka arī ļoti labi, ka augstākā tiesā strādājot šeit lēmums un spriedums tu pieņem kolēģiāli. Un tev ir iespēja uzklausīt citus kolēģus, un tā ir mazāka iespēja pieļaut kaut kādas kļūdas. Jūs jau minējāt, ka labāk mūs katru raksturo citi cilvēki, un pieminējāt arī administratīvo lietu departamentu. Tāpēc nemazāk interesanti ir arī dzirdēt un uzzināt, ko par jums saka jūsu tuvākie kolēģi. Un proti, pirms mūsu sarunas es aprunājos ar senatoriem no administratīvo lietu departamentu un palūdzu viņiem nosaukt tās raksturu īpašības, kuras jūs vislabāk raksturo. Un es saņēmu interesantas atbildes. Un šeit es gribētu sākt ar vienu, manuprāt, vistrāpīgāko raksturojumu, ko par jums teica senatori Jautrīte Briede. Andris ir liels. Un te ir domāts nevis augumā, kāds acīm redzami jūs arī esat, bet gan jūsu iekšējā būtība. Savukārt šo iekšējo būtību, es teiktu saturu vai garu, ļoti trāpīgi ir raksturojusi un atklājusi senatora Dzintra Amerika. Viņa par jums ir teikusi šādus vārdus, es citēšu. Andris nepazīst augstprātību, iedomību un pārākumu apziņu, bet gan pieticību un pazemību. Vienmēr pret citiem izturas ar vislielāko cieņu, respektē citu viedokli. Andrim ir izcila humora izjūta, saprot humoru pat tad, kad ķircina viņu pašu. Humora izjūta un bagātā dzīves pieredze dara Andri par interesantu sarunu biedru un kolektīva dvēseli. Andris ir ļoti empātisks, spēj iejusties citu cilvēku ādā un situācijās. Abrīnoja viņa spēju publiski uzstāties, vienkārši un skaidri paust savu domu. Andris vienmēr ir godam nesis tiesneša vārdu. Kāds būtu jūs komentārs dzirdot šādu raksturojumu? Tas ir ļoti jauki, patīkami dzirdēt tādas vārdas no saviem kolēģiem. Nu, protams, gribētu tas būt tādam, kāds es tikko noraksturots, jā, bet, nu, droši vien, ka es, laikam, atkal būs tā, kā kolēģi teica, pārāk pazemīgs un tāds,
Nu, ar vienu vārdu sakot, nu, ko es varu piebilst, nu, ļoti patīkam dzirdēt, ka tāds man raksturojums, bet es arī dzīvē, nu, es centies saglabāt tādu kolēģiālu, draudzīgu attieksmi pret saviem kolēģiem, it īpaši, ja viņi paši ir ļoti labi cilvēki un ar viņiem ir patīkami strādāt un komunicēt un tā tālāk. Tāpēc, nu, paldies, ka man māte vai kolēģi ir iemācījuši tādam būt un, ko tur lai saka, nu, centīšos arī turpināt šīs attiecības uzturēt ar cilvēkiem tikpat kolēģiāli. Sarunas gaitā mēs vēl atgriezīsimies pie tā, ko par jums ir teikuši vēl citi kolēģi, taču tagad mazliet parunāsim. Tas man nedaudz satrauc, jā. Taču tagad mazliet parunāsim plašāk par tiesneša lomu jūsu dzīvē, par to laiku, kad jūs kļuvāt par tiesnesi un kā mainījās jūsu dzīve. Sākumā, ja pareizi saprotu, jūs kļuvāt par tiesnesi aizvietotāju, tas bija pirms 43 gadiem, tālajā 1979. Gadā. Jāteica, ka es pats vēl tajā laikā nebiju piedzimis, un jums jau bija 27 gadi. Pastāstiet, lūdzu, kā tas toreiz notika? Nu, tas ir nesalīdzināmi ar mūsdienām. Ja? Ja mums šodien mēs zinām, cik ir dažādi, nu, izteiksimies tā, sieti, kuriem ir jāaiziet tiesnešu kandidātam cauri, kur vērtē komisijas, vērtē pieredzējušākie kolēģi, zināšanas un psihologi, kas mums šodien ir, kas vērtē tiesnesi, vai viņš ir spējīgs kļūt par tiesnesi un tā tālāk. Tad tajā laikā, nu, jāsaka, bija daudz vienkāršāk. Daudz vienkāršāk. Cik es saprotu, mana kandidatūra tika apspriesta Tieslietu ministrijas personāla daļā, vai kā toreiz sauc kadra daļā, un iespējams arī kaut kāds augstāks amatpersonas no Tieslietu ministrijas ir piedalījušās. Bet, kā man stāstīja, mani ir ieteicis viens fakultātē, students, kura tēvs strādāja personāla daļā. Un mēs bijām pēc universitātes, beidzot universitāte bija tās saucamie, nu bija kara katedra un mums tur nosūtīja uz diviem mēnešiem tajā kara katedrā. Nu, un es ar šo puisi satikos, nu, bez, kā jau karavīrs ar karavīru tajās apmācību procesā. Nu, iespējams, ka viņš ar tēvu bija runājis un kaut kādā mērā bija man ieteicis. Nu, tad sākās, tad man uzaicinājis personāla daļu un pārrunāju šo jautājumu, vai esmu gatavs, vai es gribu. Nu, ja man bija jāizvēlās kļūt par milicijas izmeklētāju vai kļūt par tiesnesi, lai piedot, protams, milicijas darbinieku, jo daudzi mani kursu biedri arī pēc tam aizgāja strādāt uz miliciju. Es tomēr izvēlējos tiesnešu darbi, jo man šita, ka tas ir daudz patstāvīgāks, tāds respektablāks un cienījamāks amats. Nu, tā es sāku pamazām savu karjeru. Nu, no sākumā par tiesnesi, tad tiesnešus ievēlēja tā saucamie tautas tiesneši, kurus ievēlēja vēlēšanas. Nu, kādas tās vēlēšanas bija? Es nezinu, vai mums laiks tagad to visu apstāstīt. Nu, viņš formāli, faktiski ļoti formāli tas notika, jo tie vēlētāji, kas arī nobalsoja, teiksim, lai es būtu par tautas tiesnesi, ne viņi man tur īsti pazina, varbūt kāds kaut kur jau bija pirms tām vēlēšanām jāaiziet un jāstājās, kaut kā sevi jādemonstrē, es pat neatceros iespējams, ka kaut kādu uzņēmumu es biju aizgājis un par to runājis, bet nu, es saku, tās vēlēšana bija ļoti formāls. Bet vispirms mani ievēlēja par tiesas piesēdētāju. Un tajā laikā likumdošana bija tāda, ka piesēdētājs var tiesnesi, ja tiesnesi ir prombūtnē, piesēdētājs var šo tiesnesi aizvietot uz kaut kādu noteiktu laiku. Nu, tā es kļuvu vispirms par tautas piesēdētāji, bet ar tiesnešu pilnvarām.
Un šo darbu 1. augustā 1979. gadā sāku pilnīt. Un pēc tam, nu, tas varēja teikt, ka bija arī tāds zināms pārbaudes laiks, jo pa tiem mēnešiem, kamēr tevi ievēl par tautas tiesnesi, taviem kolēģiem vai tuvākajiem kādiem, kas vērtē tavu darbu, bija iespēja izvērtēt, vai tu spējīgs esi būt par tiesnesi vai nē. Nu, lūk, un nu, pēc tam tad es tika ievēlēts par tautas tiesnesi un turpināju jau kā pilnvērtīgs tiesnesis. Jūs minējāt, ka kļūšana par tiesnesi faktiski bija nejauša notikumu rezultātā. Jā, tieši tā. Fakts. Tieši tā. Bet vai jums bija arī kāds sapnis vai mērķis, kur jūs gribējāt arī piepildīt tiesu caur tiesneša lomu? Nu, drīzāk teiksim tā, kad no tām iespējām, ko beidzot juridiskā fakultāte, tiesneša amats man šita vispiemērātākais. Un, nu, es nevaru iedomāties, ka es varētu gribēt vēl kaut ko citu. Jo tajā laikā kļūt par tiesnesi, man šita tas tāds, zinām sapņu piepildījums vai mērķis. Nu, tā. Jo, nu, vēl, protams, varbūt mazliet riskanti bija un neriskanti, bet tāds, par ko vajadzēja aizdomāties. Jo tie bija tie gadi, nu, bija jau pagājuši tās represiju laiki un tāpat, bet tāpat tautā runāja, ka ir disidenti, kuri nonāk uz tiesni, uz apsūdzēto soli, kuras tiesā, bet tas parasti bija augstākās tiesas darbs un Rajona tiesā ar tādiem cilvēkiem, ar vienu vārdu sakot, var bija sakārtojas likumdošana tā, ka tādas lietas Rajona tiesā praktiski nenonāca. Rajona tiesā, nu, varētu teikt, vienkāršākas lietas. Nu, tādas lietas, kas saistītas ar kaut kādu politiskiem disidentiem vai kaut kādu politisku raksturu lietām, tādas nenonāca. Nu, līdz ar to, tajā laikā es par to tik daudz arī neaizdomājos vai drīzāk vispār nedomāju, ka man tādas lietas varētu nonākt. Bet, nu, kā vienmēr ir, gan tajos laikos, gan arī mūsdienās, zādzība ir zādzība, nu, slepkavība ir slepkavība, nu, tādas lietas, ar kurām arī tajos laikos, es domāju, ka bija jācīnās, un es nejūtu kaut kādas sirdsapziņas pārmetumus, ja es esmu notiesājis kādu cilvēku, kas ir bijis vardarbīgs, laupījis vai izvarojis, vai arī tādas sadzīviskās slepkavības, kādas dažkārt bija, nu, tā. Kāda lieta kategorija jums bija pamatā jāskata? Tajā laikā tāds ļoti izteikts nodalījums nebija, bet pamatā vairākums man bija tiešām krimināllietas, bija arī tādas vienkāršākas civillietas, kaut gan pati pirmā lieta, ar ko es sāku savu tiesnešu karjeru, bija paternitātes lieta, kas man kā jaunam tiesnesim tomēr bija... Nu, zināms, pārbaudījums. Es domāju, jebkura lieta jaunam tiesnesim, protams, ir pārbaudījums, jo tad, kad tu ieeji zālē, tu nevar parādīt, ka tu esi tā tava pirmā lieta, un tu tagad mētājies un pa to lietu meklē kaut ko un tā tālāk. Nu, es atceros, ka bija, tas nebija varbūt šajā pirmajā lietā, bet laicīgi dīvaini bija ļoti... Varbūt nepat dīvaini, bija ļoti labi advokāti, vecā kalma sauksim advokāti, kuri prata dažreiz tiesnesim tā nemanot aizrādīt. Nu, kad tur, ziniet, tur mēs esam kaut ko palaiduši garām, vajadzēja to vēl pārbaudīt un tā tālāk. Bija ļoti labi advokāti. Es atceros tādu advokātu, varbūt es pieminēšu, viņš jau, protams, ir citā saulē. Advokāts Minskars, nelielu augumu vīriņš, bet viņam bija katrā lietā, jebkurā lietā viņam bija sava dosjē, tajā lietā bija viss precīzi aprakstīts, un ja kaut kas bija jāpasaka,
Es vienmēr viņā ieklausījos, viņš bija tāds tā kā skolotājs. Jā. Kādas jums toreiz 27 gados bija sajūtas, kad jūs pirmo reizi kā tiesnesis iegājāt tiesas zālē? Nu, sajūtas bija, teiksim tā, cilvēcīgas, jo es biju uztraucies, varētu teikt, nedaudz nobijies un tāds nedrošs par to, kā tagad tur tas viss notiks, jo nu, nav salīdzināms ar šodien, ar mūsdienām, ka tomēr tiesneši kandidāti tiek gatavoti tiesneši darbam. Un daudz kas ir, protams, arī no šī kandidāta atkarīgs, bet nu, es pieņemu, ka daudz vairāk var iegūt, gan praktizējot, gan praksē esot kādā no tiesām, gan teorētiski tiesneši mācību centrs palīdz. Tajā laikā tādas lietas nebija. Nebija nekāda tiesneša mācību centra, ne arī īsti, nu kā kurā tiesā, tas viss bija atkarīgs no tiesas priekšsēdētāja lomas, ko tiesas priekšsēdētājs, kā viņš palīdzēja jaunajiem tiesnešiem. Bet, nu, es arī nevaru sūdzēties par saviem kolēģiem, bet tomēr, nu, bieži vien es dzirdēju, varbūt man tā tieši nebija, bet es dzirdēju daudzās tiesās, ka to jauno tiesnesi uzreiz viņam iedot kaut kādas smagas vai vecas lietas, kas ir, kuras kaut kāda iemesla dēļ netiek izskatītas. Un tā kā kaķai niemet ūdeni, izpeldēs būs labi, neizpeldēs būs, nebūs tik labi, vai ne? Un tāpēc man liekas, ka šī metode absolūti ir nederīga, jo to tiesnesim jaunajam cilvēkam, kas sāk šo darbu, nu viņam atsit jebkuru vēlēšanos normāli strādāt un tāds padara viņu ļoti tādu nervozu un satraukt un tā tālāk. Nu, lai kā tas būtu, kolēģi man bija kā nu kurš, diezgan tā bija lielākā tiesa. Man liekas, tajā laikā bija 9 vai 11, bet tā bija lielākā republikas tiesa, kurā skatīja ļoti lielu daudzumu lietas, pārsvarā krievu valodā, ja tas bija Maskavas rajons, kur kontingents cilvēku pārsvarā runāja krievu valodā, un tā praksa bija tāda, ka daudzas lietas skatīja krievu valodā. Spriedumus nolēmumus rakstīja ar pildspalvu. Jā, nu, tas bija tāds posms. Nu, viņš nav salīdzināms ar mūsdienām. Gan ne tehniskā nodrošinājuma ziņā, ne telpu ziņā. Tas aprīkojums, kas apkārt bija čīkstoši, graboši krēsli, kuri varbūt var apgāsties kuru katru brīdi. Dažiem bija rakstā mašīnas, dažiem nebija tā rakstā mašīna, kas tā manā kabinetā stāv kā tehnikas piemineklis. Man nonāca mantojumā no kāda no bijušajiem laikam kolēģiem, kurš aizgāja no tiesas, bet man šī mašīna piesaistīja ar to, ka nu, man viņa ar dizainiski patīk. Otkārt viņa bija, joprojām bija ļoti labā tehniskā stāvoklī, uz kuras beigās es sāku arī rakstīt spriedumus. Nu, tajā laikā spriedumus rakstīja, ja piemēram, ir 6 tiesājumie un katram ir savs spriedumus, tad ir vajadzīgs vēl cietumam, ja ir uz cietumu kādu nosūt. Nu, ar vienu vārdu sakot, tur, ka 20 varbūt, nu, cik tās kopijas jūs tās mašīnas var uztaisīt ar to kopējamo papīru, tik arī mēģināja izsist. Nu, bija arī mašīnu rakstītāja birojas, kur strādāja arī darbinieces, kas pārrakstīja tos spriedumus un tā tālāk. Nu, tas šodien kaut kas tev nav skaidrs, ja te proti rīkoties ar mūsdienu datu bāzēm, ar kompjuteri, nu, tas viss ir atrodams un sameklējams. Toreiz labākā gadījumā tev bija jāšķirst vesela kaudze dažādas materiālu, un nevienmēr tur arī varēja atrast, bija kaut kā nu, tiesa praksi, to kaut kā aptuveni, man liekas, mēs zinājām, bet nu, nebija tāda nostabilizēsies. Varbūt nu, daudz arī darīja tā laika augstākā tiesa un arī tieslietu ministrijā bija speciāla nodaļa, kur cilvēki
Nodarbojās, mēģināju vienveidot to tiesu praksi Republikā, norādīju uz kļūdām, analizēju, bet tas bija tāds, ar vienu vārdu sakot, ļoti arhaiski, bet atbilstoši tam laikam. No mūsdienu skatu punktu skatoties uz to, tas viss ļoti arhaiski. Gribu jums vaicāt, kāds jums tolaik pirmajā instancē strādājot bija pirmās grūtības, ar kurām jūs nācās saskarties un kā jūs tās atrisinājāt? Es domāju, ka tas apmēram ir to, ko es teicu. Tās grūtības ir, ka tu katru lietu, ko tu sāc, protams, ir tās lietas, ko tu sāc pirmās, ja? Tev ir diezgan grūti saprast, kāda ir, piemēram, soda politika vai kā tur viena vai otra procesāla jautājuma risinājuma, vai kā, piemēram, materiālās tiesības. To tu varēji uzzināt, vai konsultējoties ar tiem tiesnešiem, ar kuriem tu kopā strādā vienā tiesā. Bija arī, teiksim, tāds tiesneši Republikā pazīstami. Ja tu uzdrošinies kā jauns tiesnesis, mēģināt viņam piezvanīt pajautāt. Bija augstākā tiesā, katrai tiesai bija savs, kā viņi nosauksim, kurators, teiksim tā. Mums bija arī savs Alfons Cirulis, kuram mēs zvanījām, un arī viņš dažreiz zvanīja, un teica, to nav pareizi kaut kas izdarīts, un tā tālāk. Tā tas viss notika ar tādiem telefonu zvaniem, ar tādu konsultāciju, tā. Viena no tādām lielākajām, kas profesionālām šīm grūtībām, ka tur veidot to izpratni par to, kāda ir kopējā tiesa prakse un kā būtu jāpiemēro tiesību norma. Es arī teicu, lai tu kaut ko atrastu, ātri nevar izdarīt. Tur ir jārokās ir noteiktos. Bija atsevišķā lietu kategorijās, bija sagatavot tādi augstākās tiesas plenuma lēmumi, bija dažādi apkopojumi, kurus vajadzēja tev lasīt cauri. Varēja jau nonākt pie tās secinājuma, bet tas bija diezgan ilgstošs process un ceļš. Vēl viena grūtība, kas man varbūt bija, neskatoties to, ka es biju dienējis padomju armijā, kur mazliet citāda valoda ir nekā strādājot tiesā, kur tev, protams, ir citā līmenī jāsarunājās ar cilvēkiem un rakstīšana krievu valodā, bet laika gaitā pamazām ar to kaut kā tikām galā, jo tas lietas, man liekas, 80, ja ne 90% bija krievu valodā. Ļoti maz bija, ko latviešu valodā var skatīt. Par grūtībām. Ja šodien, īpaši augstākā tiesā, mēs zinām, ka mums ir tiesneši palīga, un viņi ir ļoti augstas klases juristi, un ļoti labi, tiešām, vārda vistiešākā nozīmē, viņi palīdz tiesnesiem strādāt. Tad tajā laikā par tādiem palīgiem vispār nerunāja. Bija kaut kādi konsultanti, bet viņi nodarbojas ar tādu tehnisku darbu. Un bija tiesas sēžu sekretāris, kuras atalgojums bija ļoti minimāls, un viņas mainījās ļoti bieži. Un no tiesas sēžu sekretāris, protams, arī ļoti daudz, kas ir atkarīgs. Tas ir darba organizācija viena puse, otrs ir arī viņai bija jātaisas kvalitatīvi šie tiesas sēžu protokoli, jānoformē šīs lietas, un nevienmēr tas tika izdarīts, un dažkārt tur notika dažādi brīnumu kavēšanās, un neizdarību un tā tālāk. Tas kopumā traucēja tev darbu, jo tu nevarēji tik daudz. Protams, tu pievērsies tai konkrētai lietai, bet tev visu laiku ir, ja tas cilvēks nav uzticams, tādā nozīmē, ka viņš nespēja to darbu kvalitatīvi izdarīt, tad tev visu laiku ir jākontrolē viņš, un gal galā tiesnesis ir pavisam atbildīgs, un bieži vien tiesneši tika saņēma arī sodas par to, ka sekretārs nav kaut ko izdarījis, bet tiesnesis nav laikā viņu nokontrolējis. Tas tā, iezīmējot tā laika īpatnības. Gribētu atgriezties vēl pie jūsu kolēģu teiktā raksturojuma par jums. Senatore Anita Kovaļevska ir teikusi, ka galvenie raksturojošie vārdi par jums varētu būt šādi. Cilvēcīgs un humāns, jo neaizmirst par cilvēku aiz lietas.
Ko jums personīgi nozīmē neaizmirst cilvēku aiz lietas? Jā. Paldies Anitai. Iespējams, ka viņi šos vārdus saka tāpēc, ka ir bijis, man liekas, Jāni, kopā ar mums strādājot, ir bijis vairākas lietas, kurās, nu, man šķiet, ka nu, šim cilvēkam ir obligāti, nu, vai nu viņš nespēja, vai, nu, viņš nav jurists, jā, viņš nezina kaut kādas nianses, un, un viņa, viņam dzīvē ir kaut kā nepaveicies, kaut kādas neveiklas situācijas, kuru rezultātā viņš nevar sevi aizstāvēt. Nu, tāpēc, tāpēc man arī patīk administratīvais process, ka šeit tiesa tomēr varbūt diezgan, nevis diezgan, bet viņai jābūt aktīvai un jāsaskata šī cilvēka problēma. Un administratīvā procesā tas nav tikai man, tajās lietās dažās, kas tagad varbūt nāk prātā, bet kopumā no administratīvā tiesa ir tā, kas cilvēkam palīdz, ka viņam, viņam šo taisnīgumu saglabāt un šeit dzīvē nu, gūt kaut kādu gandarījumu no tā, kas viņam pāri nodarīts. Un faktiski jūs nākat pretī šiem cilvēkiem? Protams. Nu, es domāju, ka tas ir mūsu pienākums. Tas ir mūsu pienākums nāk pretī un, un spēt saskatīt tur to problēmu. Nu, ir dažādas, protams, lietas, bet ir lietas par tādiem, kas cilvēki, kuri ir jau cietuši no dažādām padomu represijām un, un kuri cīnās par savu taisnīgumu un kuriem ir grūti to pierādīt. Un, nu, bet jāmēģina mums to darīt šo darbu tā, lai, lai cilvēki saņemt šo gandarījumu. Gribu jums pajautāt par zvērsta došanu. Jūs kādreiz pats esat teicis, es nocitēšu, ka likumā noteiktais valsts amatpersonas zvērsts nav psiholoģisks cilvēcisko attiecību risinājuma variants, tālēn šeit salīdzinot situācijas, piemēram, kad kāds bērns zvēr mātei, kad vairs nekad nelīdīs kaimiņu ābeļdārzā, vai jaunēklis zvēr līga vai mūžīgu mīlestību, vai dzērāja vīrs zvēr sievai, ka nu patiesi ir pēdējā glāzīte. Zvērsts ir valstisks solījums, tā ir ar likumu noteikta atbildība. Ko tiesneša zvērsta nodošana jums personīgi nozīmē? Nu, kādreiz, tad, kad es sāku strādāt, tāda zvērsta nebija. Pēc tam, pēc kāda laika, laikam, nu, vadošie tā laika cilvēki saprata, ka ir vajadzīgs zvērsts, un mūsdienās ir savādāk. Es domāju, ka zvērsts tās ir... Nu, kā, kā kurš to uzņem, jā? Bet man personīgi šķiet, ka zvērsts ir ļoti svarīga lieta, kas tiesnesi piesaista šim tiesneša darbam un kas viņam uzliek pienākumu. Un īstenībā no to grūti iedomāties, ka katru reizi, kad tu eji tiesas zālē vai katru reizi, kad sāc nodarboties ar jaunu lietu, tu, tu iedomājies par šo zvērstu. Iespējams, ka ir cilvēki, kas to dara. Varbūt, ka tas pat jādara. Jo tas ir tāds vadmotīvs, kas tevā dzīvē nu, uzliek pienākumu tev kā amatpersonai, kā tiesnesim uzliek pienākumu un atbildību, ar kādu tev ir jāizturās pret tām lietām. Dzīve ir dzīve, mēs pierodam pie jebkuras situācijas, tāpat kā dakteri pierod pie tā, kā nepārtraukti viņam nāk priekšā slimnieki un, un vajadzētu viņu iejusties arī viņa ādā un tā tālāk. Arī tiesneši, man liekas, ikdienā viņam nāk tās lietas un dažādas citas problēmas. Un iespējams, ka viņi pierod pie šīs situācijas un aizmirst. Bet tajā zvērstā ir ierakstīts tādi teikumi, kas, nu, kas ir tas pamats. Nu, nezinu, vai nedrīkst salīdzināt laikam ar tēvreizi vai, vai ar, ar Bībeles kādām gudrībām. Jā, bet... Bet zvērsts ir tiesneša ceļamaize, nu, daudz kas tas, tur īstenībā ir viss,
kas ir vajadzīgs, lai tiesnesis varētu godprātīgi pildīt savas pienākumus. Jūs tiesneša amatā nostrādājāt pirmajā instancē 13 gadus, no kuriem pēdējos 5 gadus jūs bijāt arī tiesas priekšsēdētāja amatā. 92. Gadā jūs karjerā notika būtiskas pārmaiņas. Jūs kļuvāt par tieslietu ministra vietnieku. Kāpēc jūs to darījāt? Cik bija 13 gadi, ja? Jā. Nu, tas ir, manuprāt, pietiekoši ilgs jau laiks. Es kļuvu arī par tiesas priekšsēdētāju vienu iemeslu dēļ, vismaz vienu iemeslu dēļ. Par priekšsēdētāju tāpēc, ka man šķita, ka es varu kaut ko izdarīt vairāk nekā iepriekš. Es negribu tur nevienu kritizēt, teikt, ka viņš slikti kaut ko darīs vai kaut kā. Bet strādājot, tur redzi, nu, jaunam cilvēkam ir ambīcijas, un šķiet, ka man ar tāds bija. Un man šķiet, ka es to darbu varu izdarīt labāk, vai vismaz savādāk. Nu, tāpēc es kļuvu arī, nu, protams, man piedāvāja, nu, un jāsaka, ka nekuram katram ar tā uzreiz piedāvā. Tātad man bija kaut kādi jau panākumi savā darbā. Es kļuvu par priekšsēdētāju, jo strādāju to laiku, nu, tā tiesa bija smaga tiesa. Tad arī daudz darba un daudz tiesnešu. Kaut gan tagad ir daudz vairāk tiesnešu, bet nu, toreiz tās metodas un darba organizācija bija atšķirīgāka nekā mūsdienās. Es neteiktu, ka tagad ir vieglāk. Lūk, un tad, kad bija pagājuši šie 13 gadi, mainījās Latvijā jau daudz, kas sāka mainīties, un tu jūti, ka ir šie procesi sākuši mainīties. Un strādājot rejona tiesā, tev liekas, ka nu, vajag, tur pavisam kaut kas maz ir vajadzīgs, lai kaut kā to darbu uzlabot. Tā skaitā es sapņoju, es domāju, nu kā būs kādreiz, kad varēs. Mēs pat tieslietu ministrijā atceros, bija viena kaut kāda liela sapulce, kur piedalījās tiesneši un tiesa priekšsēdētāji un tāda bija runa par statistiku, kas viss tā uz papīra tiek taisīts un tad lasīts no papīra. Un es toreiz biju patiesi darbu atbildīgai amatpersonai. Es teicu, būtu taču labi, ja šeit priekšā mēs uzliktu tādu ekrānu, un šajā ekrānā mēs redzētu katru tiesu un to varētu. Arī rajona tiesā strādājot, nu, tādi šodien tas varētu šķist smieklīgi, bet tur bija daži mēģinājumi, kā to darbu automatizēt, kā to padarīt tādu mūsdienīgāku. Lūk, un tad man strādāja, kad man šis piedāvājums bija nākt uz tieslietu ministriju, es biju pilns enerģijas un vēlēšanās. Tagad es atnākšu un te mēģināšu tev visu kaut ko pārveidot. Bet, diemžēl, tā nesanāca. Pirmkārt nesanāca tāpēc, ka tas, es nepārzināju tieslietu ministrijas un šī politiskā, vispār ministrijas darba stilu, un tas nav tikai tieslietu ministrija, tas bija arī tajā laikā. Citur, nu, visur ir vajadzīgi līdzekļi, un tajā laikā to līdzekļi bija ļoti maz, tāpat kā šodien varbūt, bet šodien jau ir tā pārvalde strādā savādāk ar lielākiem panākumiem tajā laikā patiesi darbu. Arī tie politiskie spēki, kas bija pie varas, viņi nebija sevišķi ieinteresēti. Vai, nu, tiesas, jā, viņas ir vajadzīgas, viņas tur kaut kur ir, lai viņas turpina strādāt. Neviens par tiesu reformu var būt kaut ko sāka runāt. Bet tas ir viens, ka runāt, bet ko praktiski izdarīt. Nu, es sapratu, ka es neko daudz nevaru izdarīt. Man tā vēlēšanās, ar kādai es atnācu, man galīgi šokēja. Nu, kad es nevaru šeit neko daudz palīdzēt. Nu, pēc tam sekoja tieslietu ministru maiņa. Un tāds amats, kā man bija tieslietu ministra vietnieks, tika vispār likvidēts. Tad pārgāja uz valsts sekretāriem visās ministrijās un valsts sekretāra vietniekiem. Un interesanti bija tas, ka nākošais ministrs bija Levitkungs, mūsu valsts prezidents, un es biju vasarā atvaļinājumā, un tad es saņēmu tādu ziņu no mana kolēģa,
Viņš piezvanīja, tu zini, ka tu esi atbrīvots. Es saku, kā tā var būt? Nevar būt. Bet tā tas arī bija. Nu, tā varbūt neteiksim. Nu, faktiski es tiku atbrīvots. Ja bija reorganizācija, ministrijas pārvaldes reorganizācija, un līdz ar to es tiku atbrīvots. Es nezinu, vai Levita kungs to pats atcerās vai ne. Es mēģināju savā arhīvu atrast dokumentus, kur man tas paziņoja, bet nu, kaut kā neizdevās man. Es labprāt, kā saka, paskatītos šo dokumentu. Bet es neesmu absolūti, neesmu, redziet, to, ko es sākumā runāju par tām dažādām sakritībām, un tādiem, nu, tā ir viena no tādām sakritībām, kas man no šī darba atbrīvoja. Viena bija tā, ka es kļuvu par tiesnesi, kaut kādu nezināmu apstākļu dēļ. Nu, kāds kaut ko ieteica, ka caur kaut kuriem. Nu, tajā laikā, es saku, nebija ne konkursa komisija, nebija ne tādas atlases vai vēl kaut kas. Nu, vienkārši viens teica, tas zēns varētu darboties. Nu, pārrunājos un uz priekšu. Un šeit šī bija arī tā, jo, nu, tā kā es teicu, nu, es nejūtu, ka es tieslietu ministrijā varēšu izdarīt to, ko es gribēju izdarīt. Un mainoties politiskai vadībai, iespējams, ka kaut kas arī cits mainītos, iespējams, ka varbūt izdotos man arī kaut ko, kaut kādu gandarījumu dabūt, sasniedzot to. Bet liktenis bija lēmis savādāk. Man bija jāiet no ministrijas projām, Levita kungs atnāca ar savu komandu, un tajā laikā arī lielas reformas bija ministrijā. Nu, lūk, tad es no šī amata tika atbrīvāts. Interesanti, ka pēc tam, tas ir 1993. Gadā mēs runājam, vairs jūs neatgriezāties tiesā, bet gan iesaistījāties advokāta darbībā. Kāpēc jūs pēc darba tieslietu ministrijā aizgājāt tieši uz advokatūru, nevis atgriezāties tiesneša amatā? Nu, nezinu. Varbūt nebija, nu, atgriezties tur, no kurienes tu esi aizgājis. Un Maskavas rajonā jau bija cits tiesas priekšsēdētājs, un atgriezties tiesneša amatā, varbūt, ka man bija jāuztais kādu pauzi. Bet varbūt arī tāpēc, ka, diemžēl, tajā laikā tiesneša amats nebija īpaši populārs. Nebija populārs, un tas bija saistīts ar, droši vien, ar atalgojumu. Man nekāda progresa tajā jomā es nejūtu, ka tur būs lielāks atalgojums. Un tad, protams, par advokātiem diezgan daudzi tiesneši sapņoja, un daudzi arī tiesneši aizgāja uz advokatūru strādāt. Nu, man šķiet, ka es varētu šajā jomā pamēģināt pastrādāt kā advokāts. Nu, tad es nokārtēju advokāta eksāmeni un sāku tā kā strādāt šo darbu. Nu, neteikšu, ka tas ļoti veiksmīgi man izdevās. Es atradu vienu firmu, kurā bija vajadzīgs tā kā jurists. Nu, es biju jurists ar advokāta nosaukumu, varbūt man bija kādi 3, 4, 5 klienti, ar kuriem es esmu kaut kā kontaktējies un kaut kā mēģinājis viņu lietas kārtot. Bet man arī tas darbs, tad, kad tu sāc viņu strādāt, tad tu saproti, vai tu esi pareizos zabakos iekāpis. Mani satrauc tas, ka dažreiz pie tevis atnāk cilvēks, nu, viņam vajag kaut ko tur nokārtot. Un tu sāc uzreiz kaut kā domāt no tiesneša pozīcijām, vai tur ir perspektīva vai nav perspektīva. Un, nu, mēģini tā kā viņu atrunāt, ja tur nav nekas. Es nezinu, vai tas ir pareizi vai nepareizi, jo ir bijuši kolēģi, kas man saka, viņš atnāk pie tevis pēc palīdzības, un tev viņam jāpalīdz. Tu vari domāt, ko tu gribi, bet tev viņam jāpalīdz. Tu nedrīkst viņam teikt, ka tur nekas nesanāks. Ja? Nu, lūk, varbūt tas bija viena niansi, no otra. Jā, tas advokāta darbs, tomēr man, ja es sāku salīdzināt ar tiesnieku darbu un advokāta darbu, nu, katram ir savs, un es absolūti
nenosoda vai neslavina vienu vai otru pusi. Tas darbs ir priekš tiem cilvēkiem, kuri to dara, un kuri godprātīgi dara advokātu darbu. Tā. Lūk, tā bija varbūt nākošā sakaritība, kas mani atkal kaut kur aizvirzīja projām no tā advokāta darba, bet viņi izrādījās, ka tuvina mani atkal tiesneša darba. Jā, tā tas arī notika. Jūs pēc advokatūras atgriezāties tiesā un uzreiz augstākajā tiesā. Kā jūs... Nu, tajā laikā citi pakāpieni nebija. Kā jūs nokļuvāt? Kā es nokļuvu augstākā tiesā, nu, drīzāk jau jāsaka tā, ka bija jau tās runas tikai ievadītas par to, ka es varētu būt augstākās tiesas priekšsēdētājs. Tas man nu, nāca, kā tiešām patiesi nāca, kā tāds liels pārsteigums. Es varētu būt šajā godējumā amatā. Nu, lūk, un lai kļūtu par priekšsēdētāju, vispirms ir jākļūst par tiesnesi. Nu, es mēģināju arī zondēt situāciju, kā šeit iekšienē, augstākā tiesā, jo nu, varbūt ne viss, bet diezgan daudz tiesnešu, augstākās tiesas tiesnešu es pazinu. Nu, es ar viņiem aprunājos, kā viņi skatās, ja tā cilvēks pilnīgi no malas nāks par priekšsēdētāju. Un, bet nu, es biju laikam pietiekoši pazīstams, kā rajona tiesa tiesnesis, kā rajona tiesas priekšsēdētājs, nedaudz arī kā ministrijas darbinieks. Tāpēc, nu, vismaz atklāt, man neviens nekādas iebildumas necēla manai kandidatūrai, un tas man iedrošināja. Baidīja tas, ka darbs, protams, ir kvalitatīvi daudz augstāks, un vai es spēšu, vai man zināšanas pietiks, un droši vien, ka viņas arī nepietika, bet bija labi, ka bija daudz nu, tādu kolēģi, kas bija ar vārdu un kas bija zinoši, ļoti zinoši, un kuriem es esmu pateicīgs joprojām šodien par viņu ieguldījumu, un kas man arī šo darbu palīdzēja darīt, sekmēja to. 14 gadus jūs bijāt augstākās tiesas priekšsēdētājs. Par šo laiku mēs šodien sarunā nerunāsim, par to jums ir atsevišķa saruna. Taču mūsu sarunas kontekstā ir jāpiemina, ka laikā, kad jūs bijāt augstākās tiesas priekšsēdētājs, tika izveidotas administratīvās tiesas. Augstākajā tiesā tika izveidots arī atsevišķs administratīvo lietu departaments, un tas notika 2004. Gadā. 4 gadus vēlāk, kad beidzās jūsu otrais pilnvaru termiņš augstākās tiesas priekšsēdētāja amatā, jūs nolēmāt vairāk nekandidēt, bet gan atgriezties tiesneša darbā. Sākotnēji jūs izteicāt vēlēšanos pievienoties Senāta kriminālu lietu departamentam. Kāpēc jūs tomēr pārdomājāt par labu administratīvo lietu departamentam? Nu, tā ir kārtējā sakritība. Tā ir kārtējā sakritība, jo man liekas tajā sarunā, ko jūs pieminējāt, kas nav tagad, bet iepriekš mums ir bijis saruna ar vienu no kolēģiem. Par šo jautājumu mēs sīkāk runājām. Tā bija, zināmā mērā, piespieduma pāriešana. Es beidzot augstākās tiesas priekšsēdētāja šo pilnvaru termiņu, tiešām gribēju atgriezties krimināla lietu departamentā, bet, teiksim, tā bija, nezinu, cik objektīvi iemeslu, cik citu iemeslu dēļ. Iepriekšējā sarunā es tev teicu, ka tā bija zināma atriebība, ka man vienkārši nu, neļāva to izdarīt vairs. Manā priekšsēdētāja pilnvars bija beigušies. Es vairs nevarēju tā brīvi rīkoties un kaut ko darīt. Un jebkurā situācijā es nevarēju brīvi rīkoties, jo ir bija vajadzīga nu, tāda piekrišana, ka es sāku strādāt krimināla lieta departamenta, un tādas piekrišanas nebija, kaut gan iepriekšējā dienā bija solīts. Nu labi, bet tas lai paliek. Bet tad
nāca piedāvājums negaidīt, nāca piedāvājums no administratīvo lietu departamenta, par ko es esmu atkal pateicīgs. Es esmu atkal pateicīgs un absolūti, nu mazliet, protams, kaut kur sirds dziļumos nepatīkami, ka tā sanāca ar kriminālu lietu departamentu. Bet es pateicīgs, ka tā sanāca, ka es atnācu strādāt uz administratīvo lietu departamentu. Un šodien nevienu mirkli nenožēloju, ka es to... Es, protams, esmu pateicīgs arī priekšsēdētājai Veronikai Krūmiņai, kura man pirmā izteica šo piedāvājumu. Nu, es apzinājos, ka es nāku pilnīgi uz kaut ko tādu, kas man ir galīgi jauns. Nu, labi, tiesēja tiesa, tiesas spriešana, kasācijas instances, tas ir. Bet tāpat arī kasācijas instances darbs atšķirās gan krimināla departamentā, gan civila, gan arī administratīvā. Es apzinājos, ka man ļoti daudz kas jāmācās. Nu, vai man ir izdevies to visu apgūt pa šiem gadiem, bet tas bija ļoti interesanti. Es varētu teikt, tas ir pats interesantākais posms manā tiesneša karjerā. Tiešām, tas ir pats interesantākais. Darbs administratīvo lietu departamentā. Jā, darbs administratīvo lietu departamentā. Es visu kameru priekšā varu pateikt, ka tas ir pats interesantākais dzīves posms manā tiesneša karjerā. Nenoliedzami administratīvās tiesas izveide ir viens no veiksmes stāstiem Latvijas tiesu sistēmā. Un ar administratīvās tiesas izveidi tika ieviesti daudz jauninājumi, kā piemēram rakstveida procesa, objektīvā izmeklēšana, kas prasīja pilnīgi jaunu pieeju. Un jūs jau minējāt, ka arī kasācijas instance pati par sevi ir atšķirīgāka lietu izskatīšana, un jums šādas pieredzes nebija iepriekš, tā bija pilnīgi jauna. Kā jūs tikāt galā? Nu, pateicoties tādiem cilvēkiem kā tu, atvaino, ka es uzrunāju uz tu, Jāni, jo man bija ļoti laba palīga. Varbūt pareizāk sāksim ar to, ka bija ļoti laba kolēģi. Es nezinu, cik reizes es varu uzslavas teikt departamentu priekšsēdētāju Veronikai, bet es, neskatoties to, ka es esmu bijis gan rajona tiesas priekšsēdētājs, gan augstākās tiesas priekšsēdētājs, es no viņas joprojām varu daudz ko mācīties. Viņas prasmi, nu, varbūt nemaz tik liela kolektīva, bet te ir lielas personības. Te ir lielas personības, ar kuriem jāprot ir strādāt, kuras jāprot vadīt, nemanot, bet viņai tas ļoti labi izdodas. Nu, lūk, un šī darba organizācija un daudzas lietas, kas mums ir ieviesas, kas, man liekas, ļoti pozitīvi, šīs ikinēdēļas sanāksmes un nepārtraukti čati un sarunas par aktuāliem šiem jautājumiem un šo palīgu komandas izveidošanu. Kad mans pirmais palīgs Konstantīns Vaivats, arī ļoti labs cilvēks, ļoti gudrs, izpalīdzīgs un tā, zinu, tas, es domāju, un tas, ka šie procesi visi ir kolēģiāli, tomēr to lietu, un viens, kā saka, tikai viens neskat, tev jau pirmkārt tev ar savu palīgu tu to visu, mēģini pārunāt, analizēt un saprast, kurā virzienā iet. Un otrs ir tas, kad vēl tev ir gudri kolēģi, kuri ir tavā sastāvā un ar kuriem visas tās lietas ir vēlreiz jāizmaļ cauri. Un ja tas vēl neizdodas, tad ir mums kopsēdes vēl vai sanāksmes un tā tālāk. Nu, daudz kas ir atkarīgs arī no paša. Nu, pašam arī ir kaut kā sevi jāpilnveido, nu, vairāk vai mazāk. Tajā visā procesā ir jābūt aktuālam. Un kāda bija kolēģu attieksme, kad jūs ienācāt departamentā? Varat padalīties savās atmiņās? Nu, es nejūtu, ka būtu tāda... nu, kā lai pasaka? Kolēģu attieksme, man liekas, bija visi no tāda
uzmundrinoši. Tevi nebija nekāda norādījuma, teiksim, ka tev tur, tur kaut ko nezinu vai kā. Nu, kolēģi vienmēr ir bijuši ļoti kolēģiāli, nu tādi saprotoši un draudzīgi, un viss tā atmosfēra ir virzīta uz to, lai tu justies noderīgs šeit, lai tu būtu spējīgs šīs lietas skatīt un lai tu būtu īstens kolēģis šajā kolektīvā. Es nezinu, varbūt, ka mums šī saruna izvērtīsies par tādu slavināšanu mūsu departamenta, bet es domāju, viņi tie noteikti ir pelnījuši. Jā. Pa šiem gadiem ir mainījies gan palīgu sastāvs ļoti mainījies, gan arī tiesnešu sastāvs ir mainījies dažādi iemeslu dēļ. Bet tas gars, kas valda cepurnos, viņš ir saglabājies. Un tas ir ļoti labi. Tā ir ļoti liela veiksme un māksla saglabāt to. Un lai tas izdodas. Man ļoti gribētos, lai tas izdodas, jo lai piedod pārējie departamenta kolēģi, bet mūsu departaments ir vienmēr bijis progresīvs, mūsdienīgs, mūsdienīgi domājošs, tāds paraugs. Tas ir mans personīgais viedoklis, ja kādam tas nepatīk, lai viņš domā mazliet savādāk. Jūsu kolēģi senatori Jautrīti Briedi jūs raksturo, ka atbalstošu un interesantu ceļa biedru jūsu kopīgajos velo ceļojumos par Spāniju, Itālijas ziemeļiem un Grieķiju. Viņa saka, ka jūsu humors ir ļoti bagātinājis šos ceļojumus. Vai varat lūdzu padalīties ar kādu interesantu situāciju vai atgadījumu no šiem ceļojumiem? Tur ir ļoti daudz sevišķi. Diemžēl pēdējos gadās mēs vairs neceļojam dažādi iemesli pēc. Varbūt veselība, varbūt Covid vai vēl kaut kas, bet tie bija skaisti mirkļi. Ar Jautrītā ir sanācis, ka es ar viņu esmu diezgan daudz ceļojis, man šķiet visvairāk no mūsu kolēģiem. Tas nav, ka mēs tikai divi tā ceļojam. Mums ir vienreiz bija arī tā ceļojums kopā ar departamenta palīgiem. Tas, man liekas, bija pa Grieķiju. Mazliet arī, kas tur ir, kāds tur valsts tūmā vēl bija. Francija, protams, jā. Bet pirmais ceļojums ar velosipēdiem bija pa Spāniju. Un tas bija tāds diezgan liels pārdzīvojums. Bet Jautri ir tāds cilvēks, kas spēj iedvesmot. Un man likās, es vēl varēšu to nobraukt to gabalu. Un tad, kad mēs aizbraucām un konstatējam, ka tur nav tikai līdzenums, bet jābrauc kalnā diezgan ilgi un pēc tam 3 minūtes nobrauc lejā un atkal augšā un lejā. Tas bija diezgan liels fizisks pārbaudījums mums visiem. Bet, lai atcerētos tādas interesantas, varbūt viena, ko es atceros, Jautrītie bija tāds velosipēds, kuram aizmukurēja bija tāds divas lielas somas. Es nezinu, ko viņi tur vadāja, bet vienreiz tur vajadzēja kaut kādam sliedēm vai kaut kam tik pāri. Es tā kā palīdzēju viņai pārstumt, paceļos, kas tas pa smagumu? Izrādās Jautrītie priekš savu, laikam priekš savu puķu dārza, vāc akmeņus. Viņi to saka, nebija jau tā, ka pilns soma ar tiem akmeņiem, bet viņi cilvēks tos akmeņus, man liekas, ļoti lielu ceļa gabalu vadāja turp un atpakaļ. Kaut kā jau mājās viņi ar viņus dabūja. Bija tur interesanti posmi. Bija tādi... Jā, es pats pamatīgi nokrītu vienreiz un nobrāzos un tad... Pirmais ieteikums, kas bija jādara, jāiet okeānā, jo tur ir ļoti sāļš ūdens, un tā esot vislabākais līdzeklis, lai tās rētas ātrāk sadzītu. To ir tā grūti pastāstīt pa visām tam detaļām, kā tur ir ceļojuma laikā. Man patīk, ka Jautri ceļot ir ļoti labi, kā ceļa biedrs ir labi. Bet viņai ir tāda... ļoti laba īpašība, jo viņa vislabāk zina, kur jābrauc. Vislabāk viņa zina, kā to jādara. Un negribas tā ar viņu ļoti strīdēties par to. Bet dažreiz mēs aizbraucām arī greizi.
Bet vienalga gala galā mēs nonācām pareizajā vietā un pareizā laikā, tā kā es viņai esmu pateicīgs, ka man ir bijis tāda iespēja ar viņu kopā ceļot. Un ļoti žēl, jo žēl tas, ka mums šie ceļojumi tagad tā kā apsīkoši. Man liekas, ļoti labs bija šis ceļojums kopā ar palīgiem, kad mēs braucām. Tas tomēr tā kolektīva vēl vairāk saliedē, un to var arī novērtēt, kas tas pa cilvēku. Viens, kas kāds viņš ir darbā, otrs, kāds viņš ir ceļa biedrs, un cik izpalīdzīgs un kā. Nu. Skaista bija. Paldies, jā, ka padalījāties savās atmiņās par šiem kopīgajiem ceļojumiem. Mūsu sarunu es vēl gribētu paturpināt ar citiem jūsu kolēģi sniegtajiem raksturojumiem, ja tas pārāk jūs nemulsina. Piemēram, senatore Vēsma Kaksta jūs ir raksturojuši šādi, es citēšu. Pirmais, kas ar Andri saistās, ļoti galants. Nevar izdomāt šim apzīmējumam atbilstošāku vārdu. Nesteidzīgs. Mīl kafiju un desertu. Tas nav vienā vārdā. Vienmēr parūpēsies par kompānijā esošajiem. Mēdz uzdot jautājumus, kad saruna jau beigusies. Laba humora izjūta. Kāds ir jūsu mīļākais deserts pie kafijas? Man drīzāk patīk šis process. Varbūt man negribas, ka šī saruna beidzās. Man gribas, lai ir vēl mazliet viņa paturpinās ar šo desertu. Bet, nu, jāatzīst, man patīk saldumi. Bet es sevi mierinu ar to, ka esmu dzirdējis, ka tie cilvēki, kas mīl saldumus, viņiem es diezgan labi cilvēki. Es ceru, ka es tāds esmu. Bet paldies Vēsmai arī par šiem labajiem vārdiem. Es paturpināšu vēl, jo, kā redzam, var daudz ko interesanti uzzināt par jums šādā veidā. Es citēšu. Andris ir cilvēcīgs, zolīts un ieturēts. Daudz to mācos. Un vienlaikus arī ar labu humoru izjūtu. Šādi jūs raksturoja senatora Rudīta Vīdaša. Savukārt senatora Lauma Pagļakalna nosauca šādas raksturu īpašības. Elegance, nosvērtība un miers. Es pats pilnībā pievienojos iepriekš minētajam un gribu jums pajautāt, kādām trim īpašībām jūsuprāt ir jāpiemīt katram tiesnesim? No trim droši vien būs pa maz. Nu, ir jābūt tādām īpašībām, lai cilvēks tiesnes sež aiz galda, bet viņš arī ikdienā ir kontaktā ar daudziem cilvēkiem. Lai cilvēki tomēr nu, izjūt cieņu, nevis tāds cieņas pēc, bet lai viņi izjūt cieņu pret to amatu, ko tie ņem, to es šī amata reprezents. Un tev, kā saka, ir jāpiestrādā pie tā, bet tas ir vajadzīgs īpašības. Nu, miers tiesnesim ir tiešām vajadzīgs, ja viņam izdodas saglabāt mieru gan tādā savstarpējā saziņā. Tā ir viena lieta, bet otra lieta procesa laikā. Nu, traki ir tad, kad tiesnes sāk ķerkt un sāk mācīt procesu laikā, kā tur jāuzvedās un tā tālāk. Tas, man liekas, veco laiku tāda iezīme ir agrāk. Jā, tiesneši bieži vien to darīja, tagad es kaut kā varbūt mazāk par to dzirdu. Bet nu, mūsu departamentā noteikti tas nav tā. Nu, tas ir tādas īpašības, jā, kas ir ļoti vajadzīgas. Bet es gribētu nosaukt arī tādas īpašības kā taisnīgums. Es nezinu, kā to var iemācīties, vai to vispār var iemācīties, bet tas, man liekas, ir viens no cilvēka talantiem, kas piedzimstos cilvēkam ir, vai nu viņš ir taisnīgs vai nav. Dažiem man liekas, ka viņš ir taisnīgs, bet viņš nav nemaz tik taisnīgs. Ja? Nu, ir spēja ieklausīties citos,
gan savos kolēģos, gan arī pārējos, kas procesa dalībniekos, piemēram. Nu, tev ar cieņu pilnu attieksmi ir jāieklausās, ko tas viens puses vai otrs puses advokāts vai pats procesa dalībnieks runā, varbūt pilnīgi greizi vai pilnīgi nepareizi, bet tomēr jāprot tev to uztvert, uzklausīt un objektīvi novērtēt. Tiesnesim ir jāprot analizēt visu šie daudzie apstākļi un patstāvīgi pieņemt lēmumu. Viņam jābūt spīgam to visu izanalizēt, patstāvīgi neietekmējoties. Bet tai pašā laikā tev jāprot arī atkāpties, ja tev ir galīgi nepareizs tas viedoklis ir bijis. Tev jābūt gatavam, ka tev ir jāmaina šī pozīcija. Un godpilni paskaidrojot, jāatkāpjas no tā. Nu, vēl viena lieta, ko vajadzētu tiesnesim, spēja mainīties tādā nozīmē, ka pilnveidojoties. Es ceru, ka es pats esmu daudz ko mācījies strādājot administratīvo lietu departamentā, un es ceru, ka es esmu arī mainījies uz pozitīvo pusi. Tā ir liela laime. Ja tas tev izdodas. Nu, droši vien vesela virkne citu īpašību, kas ir tiesnesim ir vajadzīga. Nu, es nerunāšu par tādu korupcijas kaut kādiem riskiem un tādu spēju atrast. Es tiešām arī dažreiz maz piedalos šajos čatos, ko mūsu kolēģi viens otram sūta, bet es, protams, viņus visus izlasu un ar gandarījumu secinu, cik kolēģi dažreiz ļoti pareizi, ļoti mūsdienīgi vērtē dažādas situācijas. Ne tikai, kas saistīts ar tiesas spriešanu, bet viņi vērtē arī tādas politiskas jautājumus vai sabiedrībā aktuālas jautājumus, kas, piemēram, saistīti ar Ukrainas notikumiem vai ar pieminekļu tur nojaukšanu vai arī kaut kādas vienkāršākas, piezemētākas jautājumus. Bet tā doma, kas ir, nu, es saku, cepur nos, kā mums ir izveidots kolektīvs. Negribu, kā saka, citur piesīt pie galda vai kaut kā spļaut pa plecu, bet nu, lai mums izdodas to saglabāt, lai mums izdodas. Tā. Un kā ir ar humoru izjūtu? Kā tā palīdz tiesneša darbā? Es domāju, tā ļoti palīdz. Ļoti palīdz. Man tā tiešām palīdz. Un tas ir ļoti labi, ja tu vari no tās nopietnās sejas izteiksmes un nopietnām lietām mazliet novērsties, un tu vari pajaukot gan par sevi, gan par kolēģiem. Nu, tā, es domāju, ka tas ir ļoti vajadzīgs. Bet tā ir tāda lieta, ko nevar tik vienkārši apgūt. Jā, tas ir. Varbūt ar laiku, varbūt ar gadiem. Man ir bijuši ļoti labi tādi kolēģi, no kuriem es arī esmu centies mācīties, un viņi dzīvo ilgu mūžu. Jā, es gribu cerēt, ka tas ir tas humors, kas viņiem palīdz to uzturēt, un tas ikdienas rūpes un raizes vajadzētu atstāt kabinetā un iziet uz ielas ar tādu skaidru skatiem uz dzīvi. Un saglabāt veselību. Veselībai tas noteikti palīdz. Es ceru. Noteikti, pilnīgi piekrīt. Jā. Jūs administratīvo lietu departamentā nostrādājāt 14 gadus esat nostrādājis, un to es likumā noteiktais termiņš jūsu tiesneša pilnvarām. Ja pareizi es esmu saskaitījis, tad kopā jūs tiesā esat pavadījis 40 gadus. 41 gadu. Es tagad nepārēķināšu. Tagad, atskatoties uz šo laiku, kā jūs to vērtējat? Kādas mācības jūs esat iemācījies un secinājums varat izdarīt? Nu, laikam būs atkal kaut kā tādi augsti vārdi jāsaka. Nu, es teikšu, ka es ļoti gandarīts esmu. Es esmu tiešām gandarīts. Ka es esmu šajā amatā, nu, neskaitot tos posmus, ko mēs te minējām, mazliet tieslietu ministrija, mazliet advokatūra, bet tomēr pamatā es sevi uzskatu par tiesnesi. Ka es šai darbā esmu strādājis tik ilgi,
Un liktenis man ir to ļāvis to darīt. Es priecājos, ka es esmu redzējis dažādas pārmaiņas, ļoti pozitīvas pārmaiņas, kā tiesas sistēma mainās, kā mainās cilvēki, kas viņā strādā. Un tas vieši tā doma, ka tas tomēr ir progress un ka tas nākotnē tiesa vara kā viena no varas atzariem ar vienu nostiprinās. Un es gribu cerēt, ka šī uzticība tiesai un kopumā valsts varai pieaugs un ka tiesa saglabās neatkarību, ka mums nu, nebūs jāpārdzīvo kā dažai citai valstī dažādi pāries posmi, kur tiesa vara mēģina ielikt kaut kādos grožos, bet arī pašai tiesa varai ir jābūt gudrai un saprotošai, ka viņai Nu, kā viņi varētu saglabāt šo savu neatkarību, kā viņi varētu saglabāt tādu situāciju, ka viņai nepārmet kaut kādu nepareizi savas varas izmantošanu. Es domāju, ka es kā cilvēks arī esmu, mēs jau kā pieminējām, mainījušies un mainījies esmu un kļuvis gudrāks, es ceru. Arī tāds dzīves gudrāks. Man ir prieks, ka man ir bijis iespēja strādāt ar daudziem interesantiem cilvēkiem. Es priecājos par jauno paaudzi, tai skaitā, Jāni, tevi es arī uzskatu par jauno paaudzi, ka mums ir ļoti laba rezerve, ja tā drīkst izteikties ļoti labi jaunie speciālis jaunie juristi. Tikai gribētu tos, lai viņi vairāk arī skatās uz tiesnešu galda pusi. Ne visi to dara. Kaut kur citur dzīvē viņi mēģina atrast savu aicinājumu, bet tas arī nav slikti, jo droši vien sabiedrībai ir vajadzīga visādi profesijas, šīs profesijas pārstāvi. Ko tur teikt? Nu, Paldies, paldies kolēģiem, paldies vecākiem un visiem pārējiem par to, ka man ir bijis šāda iespēja, un ka es varu. Es varēju ar jums visiem kopā strādāt. Nobeigumā es atļaušos vairs necitēt kolēģus, bet gan šoreiz māti Terēzi. Viņi ir teikuši šādus vārdus. Darbs bez mīlestības ir verdzība. Kā jums šajā ziņā ir gājis? Kā nepazaudēt mīlestību uz darbu? Nu, jābūt jau laikam tādam tomēr godīgam. Dažreiz jau tas darbs sasniedz tādu līmeni, kad ir nu, diezgan grūti uz viņu paskatīties. Ir vajadzīgi kādu atelpas brīžu. Piemēram, tāds kā paceļot ar velspēdiem vai vienkārši palasīt grāmatu vai aizbraukt uz laukiem, pacīnīties ar kaut kādu malkas pagalvu vai vēl kaut ko. Bet, ja kopumā, tad tie ir pareizi vārdi. Tie ir ļoti pareizi vārdi par to, ka darbs, nu, ja tu darbu dari bez mīlestības, nu, viņš tev kaitē veselībai un visiem pārējiem tas. Man liekas, ka man tomēr ir izdevies saglabāt šo mīlestību pret šo darbu, konkrēto darbu. Un kā redz, šīs sarunas gaitā mēs esam izgājuši dažādas ceļas, bet es esmu sācis ar šo tiesnešu darbu un nobeigšu ar tiesnešu darbu. Man ir palikuši mazliet mazāk kā 2 mēneši. Nu, es ceru, ka godam es to pabeigšu. Es domāju, ka uz šīs mīlestības notes mēs varam arī mūsu sarunu šodien noslēgt. Guļāna kungs, es saku sirsnīgi paldies par šodien interesanto sarunu. Vēl tikai pašā noslēgumā, izmantojot situāciju, es gribu jums personīgi pateikt visdziļāko paldies par visu to, ko jūs man dzīvē esat parādījis, atklājis un iemācījis. Un es gribētu teikt, ka tās ir 3 fundamentālas lietas. Tā ir brīvība, neatkarība un taisnīgums. Es patiešām esmu
ļoti pateicīgs, ka man ir bijusi dzīvē šī iespēja būt jūsu profesionālā tuvumā. Un vienlaikus arī tā ir bijusi tiešām liela privilēģija. Paldies jums par to. Nu, ja drīkst, tad pašās beigās es arī gribu pateikt paldies. Es, protams, esmu ļoti gandarīts, ka šī intervija, šķiet, ka tā ir pēdējā intervija šajā ciklā. Jā, ka šī pēdējā intervija tieši ar tevi. Un tiešām man ar tevi arī bijis prieks strādāt, un tu man esi radījis pārliecību, ka visi juristi tavā vecumā un jaunāki un vecāki ir tikpat gudri, godīgi, ļoti, ļoti precīzi, mērtiecīgi. Nu, ar vienu vārdu sakot, man no tevis bija daudz, kas jāmācās arī. Paldies tev, un lai tev dzīvē veidojas tāda karjera, ka tu šīs zināšanas vari izmantot tā, lai tu cilvēkiem nestu nu, taisnīgumu, apziņu tādu, un lai tu varētu cilvēkiem palīdzēt. Paldies tev. Sirsnīgs paldies jums.